2012. gadā Latvijas Olimpiskā komiteja izsludināja pašvaldību konkursu par tiesībām organizēt 2013. gada Latvijas jaunatnes olimpiādi. Izskatot visus dokumentus un uzklausot pilsētu sagatavotās prezentācijas, par uzvarētājiem atzina Ventspils pašvaldību. Ņemot vērā arī iepriekšējā gada pieredzi, kad mēs Latvijas 3. olimpiādi rīkojam kopā ar Liepājas pašvaldību. Latvijas jaunatnes vasaras olimpiādē ir iekļauti 26 sporta veidi, no kuriem 17 norisināsies Ventspilī, 6 Liepājā un pa vienam sporta veidam notiks Jūrmalā, Brocēnos un Ventspils novadā Usmā. Ventspilī olimpiāde tiks aizvadīta galvenokārt slēgtajās sporta bāzēs – Olimpiskajā centrā Ventspils, sporta namā Centrs, sporta hālē Pārventa un stadionos. Vairākos sporta veidos tiek aizvadītas pat priekšsacīkstes. Komandas sporta veidos notiek priekšsacīkstes basketbolā un futbolā, bet Ventspils komandas, izmantojot mainnieku priekšrocības, jau šīm sacensībām ir kvalificējušies. Viņas ir iekļauts automātiski, tā ka Ventspilnieki priekšsacīkstēs nepiedalās, bet pārējās pašvaldību komandas turpina cīnīties, lai nokļūtu Ventspilī un piedalītos finālā. Jaunatnes olimpiāde ir atklāts un visiem interesantiem pieejams bezmaksas pasākums, un jūs līdzi savējiem tas ir vairāk kā ieteicams. Ir bez maksas, kā visas olimpiādes, tātad pasākums sāksies ar ielas gājienu, sportisku gājienu un stadionā 13. jūnijā, šoreiz gan iznāk darbdienā, tas ir saistīts ar 9. klases audzēkņu eksāmeniem, būs atklāšanas pasākums, domāju, ka šis pasākums būs viens no grandiozākajiem jaunatnes olimpiādes pasākumiem. Ventspils pašvaldības komandu galvenokārt veidos audzēkņi no sporta skolas Spars. Ventspilī ir daudz jaunu un perspektīvu sportistu, un tāpēc arī rezultāti sagaidāmi augsti. Nopietnu gatavošanās procesu šobrīd aizvada gan sportisti, gan organizatori. Mēs sagaidām gan sporta vingrošanā, gan airēšanā, gan arī basketbolā labus rezultātus. Protams, komandas sastāvā iekļausim arī sporta klubu audzēkņus. Tas būs taekvendo, kas jau trešajā pieaugušo olimpiādē ļoti labus rezultātus sasniedza. No sporta skolas sporta veidiem svarcelšanā ceram uz medaļām, tā kā nopietni gatavojamies arī audzēkņu šiem pasākumam sportiskajā ziņā. Pasākumā iesaistīties aicināt arī citi ventspilnieki, kļūstot par brīvprātīgo palīgu, pieteikšanās izsludināt līdz 20. maijam. Aicinām piedalīties jauniešus, kas ir sasnieguši vismaz 14 gadu vecumu. Nāks tuvāk olimpiādes laiks, tad arī sadarbībā ar Latvijas Olimpisko komiteju tiks izvestas brīvprātīgo apmācības. Katrs saņems teikreklu, viņš tiks nodrošināts ar ēdināšanu, un kā lielais bonus viņam tiks piešķirts Latvijas Olimpiskās komitejas sertifikāts pateicību, kad viņš ir piedalījies šajā pasākumā, kas jaunietim, turpinot tālākās viņa dzīves gaitas, tas būs nozīmīgs papīrs viņa CV. Latvijas jaunatnes vasaras olimpiāda notiek reizi divos gados, un tas ir valsts mērogā plašākais jaunatnes sporta pasākums, kurā sacenšas jaunie sportisti. Ventspils pilsētā kopš 2000. Gada ir notikušas 5 Latvijas jaunatnes vasaras olimpiādes. Organizatori veltīs visas pūles godīgas sacensību norises nodrošināšanā saskaņā ar olimpisko hartu. Gita Mārtiņsona, Marks Smiljanīs, Kurzemes televīzija.